Tad, kā jūsuprāt, ko mēs varētu darīt, kā mēs varētu ietekmēt cilvēkus uz to, ka šie ir dzīvnieki, viņi ir dzīvnieki, bet viņiem nav jāpaliek uz ielas? Jā, viens ir neatstāt dzīvnieku uz ielas bezpalīdzīgā stāvoklī. Droši paglaudi, viņam ļoti gribas, lai viņu samīļo. Nebaidies, viņš ir labi, viņš nezina, ka viņam rotvēlers rados. Jā. Viņš domā, ka viņš ir labradors. Viņam viens no vecākiem ir labradors, otrs rotvēlers. Jā. Nu jā. Bet zini, kā ir, es piesam tieši to, kodēļ tāpat sterilizācija. Jā. Tas ir ļoti, ļoti svarīga, jo, ja dzīvnieks ir sterilizēts, viņš nevar uzražot atkal un atkal nevajadzīgus dzīvniekus. Ja, piemēram, tas joks, kā tu var izglābt 100 dzīvniekus, sterilizē vienu. Jā. Ja, piemēram, paņemsim kucītei piedzimst 6 kucēni, no kur pilnīgā nelaimes gadījumā visas 6 ir kuces, kurām atkal piedzimst katrai pa 6 kucēni, matemātika skaidra, vai ne, meitenes? Jā, protams. Un tā tas aiziet pa ķēdīti. Respektīvi, tu sterilizējot vienu dzīvnieku, var izglābt ļoti daudz dzīvības. Bet jums visi dzīvnieki ir sterilizēti? Jā. Protams, ne kucēni, kaķēni līdz attiecīgam. Tas ir pasākums, ko jūs veicat arī galvenokārt? Jā. Tas ir obligāti. Mēs pieauguši dzīvnieku nesterilizēt neatdodam. Jā.